Jau labdien visiem 12. sērijā Last of Us Part 2! Jūs esiet te, mēs te i, a kur viņi re, kur iekšā spēlē, karče, jā, nākamā epizode. Jā, šī ir nākamā epizode sērija. Film. Paldies visiem, kuri skatās. Jā. Labajiem komentāriem. Jā, it īpaši un... tie, kur saka, jūs esiet pretīgi daun... Nu, nē, nu tur slikti. Nav tā, bet tur ir viens... Kas pa kameru vēl joprojām kaut kā dirž. Fuck you! Like, wait! Like, nomierinies! Like, jā! jā! Otrais... Man liekas, ka tas ir kaut kāds muļķis troļo. Nu, viņš paļuvomu jau troļo, jā. Tas varbūt pirmajā reizē viņš godīgi domāja, nu... Bet, nu, tālāk, jā. Otrs komentārs... tur bija, es nezinu, tu redzēji... Uzkapājam tika tālāk, nekā jūs, tāpēc dislike. Tev arī fuck you? Jo, jā, nu, cilvēkam smadzenes nestrādā, tad nestrādā, jā, nu, ziniet, tam ko? Neko. Jā, nav jau tā, ka, nu, kad 100,000 cilvēki jau ir izgājuši spēlē. Tas tā, bet, nu, okay. Un ka jādislaiko vai jāheito kāds, tāpēc, ka kāds jau jā. Ir izgājis. Ē, nu, that's what it is, wow. Jā, bet respektabliem cilvēkiem visiem čau, labdien. Jā. Šodien mēs igrāsim, nezinu, jā. Kas šeit notiks. Tu atceries kaut ko? Es pateikšu, es precīzi atceros, kas bija. Bija filma, kad pa radio dzirdēja, ka kaut kāds viens čuvaks ir sit visus te nost, un viņa bija fast travels uz šeieni, un viņa tikko teica... Ā, Tomijs tur jā, viņai liekas, ka tur Tomijs ir. Labdien. Sveicināti. Buldirs? Gungners no Dark Souls. Vēl vienreiz nepareiz pateiksiet man vārdu. Es neko neizdarīšu, es nekaujos. Es kaujos in-game tikai. Ā, tad, nu kā, nu Mortal Kombatiņu varam uzmaukt. Es nekaujos ar Mortal Kombatā pārāk agresīvu spēli. Nu, paskatīsimies. Cerams, ka viņus iesūdzēs tiesā. Tā, pilns ar veikaliņiem vaļā. Tas nozīmē, ka te kaut kāds... Lūdspotiem. Jā, papīrnieki, maiznieki, kaut kur slēpjās. Papīrnieki, maiznieki. Jā, maiznieki, nu tie ir, kuri ēdienu dod. O, es saprotu. Trīs tabletītes. Tie, kuri ēdienu dod, papīrnieki, tie ir, kas naudu dod. Pilnīgi un respektabli cieņā trīs. Šeit laikam mums veicās ar to, ka mēs runāt varam, tāpēc, ka otrā tantiņa nav, kā jūs redzat. Jā, nav daudz dialogs, jā, jo tā otrā tante... Viņi šobos, ka runās. Jā, tā otrā tante daudz vāvojo. Nu jā, jāatzīst. Patīk viņai. Blā, blā, blā. Patīk viņai, jā. Nu, laikam tas ir viss, jā, šeit. Jā. Nu, neko darīt, nu. Tad ejam šitai, jo šeit arī ir vaļā. Pilns ar veļmašīnām. Jā, te laikam mazgāja veļu. Ā, jā? Jā, es... Paga, tu redzēji? Skaties. Wow! Streamer šitā nedara! Wow! Un no. Kāds pēc 10 gadiem šito skatās un domā, what autist jā, divi, bļi. Wow! Jo viņiem tas viņi jau standarts. Viņi reāli vīrina veļu mašīnas. Jā, viņi pēc 10 gadiem spēlē legit varēs to veļu ielikt un mazgāt. Prikopēt! jā! Viņš prikopēt! A tagad tas ir kaut kas what the fuck? Nu, tas nozīmē kaut kas 100 labs. 100 punkti arī būs komentārs tur. Pie šī vidīk, parīt, aizparīt, es gaidu gameplay, Norberts, hi-hi-hi, durtiņas taisās, ķipa tam līdzīgs komentārs. Ok, bear your fangs. Tāds plakats jau ir bijis. Es priekšā kaut ko redzēju tur vēl. Rekord. Ui. Lejā. Es negribu neko. Tie pēc bērniem izskatās, vai? Nu, jā, man liekas jā, tak šo. Jā, nu, tad vēl jau vairāk to bodybuilderi. Tas bija šāviens vai ne? Man liekas, viņi atdauzījās pēc skapja vienkārši. Ā. Jā, vēl vairāk gribas viņas nosist tagad pēkšņi. Stulbeņi. Stulbā bodybuilderi. Man ir, es pat neatceros, kā viņi izskatās, ja viņi, kad viņi redzēja... Viņi izskatās pēc smirdīgas suņa, pēc
Zini, tad, kad lietas līst ārā un sunim nav kur slēpties, jā. Viņš slapš ir. Un tad viņš tāds slapš un pretīgs tāds. Vat tā bodybuilderen tā izskatās. Tad slapji tad netīri. Kas? Kāpēc jūs gāzi izlaidiet? Tāpēc, ka ziniet, kāds... Aicis ir sekojošs. Pagai, es te biju? Šis tas pats vienkals ir. Ej ārā vienkārši, ej prom. Nafik tev lūtu. Vau, šitā pate... Šitā pateikt. Taču tagad. Sāc palikt pa strīmer, bet te ir būts jau. Jā, ārā, es jau eju pa šajien. Ej ārā un ej prom. Es beidzot ar... Es streamers. A tu esi reliģijos? Āmen. Madrona Bakery. O, te būs ēdiens laikam. Jeb vodka. Skaties, 100 punktu vodka. Vai arī papīrnieka būs te. Ā, bet te ir jāiet, ja tur cohums bija šis te durvis. Nu, es jau zinu. Starp. Tu esi spēlējis. Off streamā tu esi izgājis šo spēli. A, kas ir? Es nezinu. Es vismaz to pasaku nevis kā streameri. Tev ir heits pret streameriem? Nav man. Tu pats streamo? Nē. Tas labi. Man tu, gan Bulgārijā ir sens, tipā no 1600. Gadā iznāca tāds teiciens. Streameri, nē. 1600. Jā. Ja 1600. Par streameri jau heits bija pret streameriem. Nē, tāpēc jau es saku, viss ceļās no Bulgārijas, bet jā. Es nezinu, kāpēc tu ar Bulgāriju kaut ko pieminīji. Tu neesi man no Bulgārijas. Nē, vienkārši man daudz cilvēks. Bulgārijas idiots, bet es viņam saku, man nav saistība ar Bulgāriju, bet tad es pēkšņi gribēju zināt, kāpēc tad man ar Bulgāriju saist. Un tad es tev palasīju Wikipēdijā tur reāli tur. Skaidrs. Jūs pie ārsta negribējāt pierakstīt? Reiz bija, jā, tāda iespēja, un es pateicu nē. Nu skaidrs, jā. A kāpēc jums tā uzreiz vajag tā zemtekstā uzdirst? Jūs nopirdāties tikai. Tas nebija es, varbūt. Šī paliek pagājot komēdija epizode, ja godīgi, koncentrēties. Jā, visi ir, karoč, visi. Tur kaut kas rūca, es nesaprotu. Tas bija mans vēders, paļu bomba. Netirs. Nu, vienai, nu, tas nebija. Jā, ej, iekšā, Te narkotikas taisīja. Jāpakrāt. Boris Legasov. Boris! Pats sēn, Boris! Pagaļ, Legasov tas nebija no Černobiļas čuvaks? Borka! Jārāns zināt, bet Jārāns Svolečs neskatās sērijas. Jā, viņam heids pret epizodēm. Nē, viņam... Nu, tāpēc, ka viņš... Pa jokam. Jā. Ja man liekas, viņš RPS spēlē pa daudz. Viņš ir streamers, jā. It's pretty good. Happy birthday, dad. The best clicker killer in the whole QZ. Puļivič clickers ar lokšauj. Ok, clicker tas killers. Tas ir ritīgais rangers. Give me. Pārk vienmēr labs. Give me. Tā. Un workbench. Jā. Man gribas zināt, vai es kaut ko varu uztaisīt, lai var tikt vaļā no tā duct tape. Duct tape nevar. Vajag ierots, mīlēji ierots man vajag. Labi, nu davai upgradeosim kaut ko cerams. Cerams, ka varas. Es damage gribēju šitam revolverītim. Upgrade. Jeb damage. Kur tas damage būs? Nu. Tepat neparādīja. Stobrs garoks. Okay. Nu, ritīgais magnums, johaidi. Nu, vairāk laikam neko nevar. Ja, tagad? Šitā daļa krūtka reāli var redzēt ap to upgrade. Tajā stand spēlēs nevar visas ties. Atcerēs bija tā spēle League of Legends.
Nē. Vo, respekt, es arī nē. Nu, vajadzētu šito. Bet tas jau ir. Crafting speed, nu kam tas vispār ir vajadzīgs? Kurš krafto fight laikā? Nu, es vēl to nesaprotu. Dīvaini cilvēki. Bet man to vajag, jo redz, 50% healing man līdz tam ir jātiek. Es varu tikt līdz tam. Varu, ja guļi, jā. Ok, varbūt tad to, un kas šis ir? Silencers, listen mode, clarity, musers, fast prone movement, wow. Improved silencers, faster stealth kills, to ļoti vajag. Tu nopirdies tik? Krāsas nokrakšķēja. Bet nu, es labprāt nobezdētos, man nav kauns. Nu labi, es šito taisīšu augšā labi. Craft smoke bombs, neinteresē vispār. Smoke bombs. Un kas šis ir? Craft more sm... Šitai vairs mēs neatgriežamies. Ok, tas man patīk, ka heals vairāk heals, tas ir ļoti labi, ja godīgi, jā. Prosto degošu molotovu ieliek kabatā, somā. Viņai nepis. Tur elektriskie ir, tu taču neesi vairs nakts laikā. Oi. Tur ir elektriskie molotovi jau. Ok, es jau neizlēdzu. Tas, ka tur Bulgārija atpaliek no mūsdienām, tas jau neko. Es piekrītu, jā, tā Bulgārija. Es nesaprotu, no kurienes es nācu. Ei, tur. Šitai jāiet. Ei, tur, jā. Bet te ir kur žoks kaut kāds ir, es pamēģināšu. Te ir būts, jā. Ak, Dievs. Tur. Paļubalmu tur minigant. Tad te sākās, man liekas. Vai ne? Nē, tur būs jālec. Labi, maucam. Maucam un ar mašīnu. Kartiņa iekšā, tu redzēji? Tu redzēji? Kas tad tas iekšā ir? Streamer redzēji? Neredzēji. Es to redzēju kur? Es to redzēju tur vēl. Streamer jau loadēja game pārtur. Kus? Riku lido kaut kas. Pat var dzirdēt, ka lido. Tātad viņi man jautājums, kā tur viņu dabūt. Streameri šito neredzēja. Vačumero! Vačumero! Jums ir Vačumero! Nav! Es tev saku, man liekas, mums būs visas kartiņas reāli, kad mēs game pabeigsim. Un būs achievement! Platinum killer! Es zinu, kas notiks, kā tas būs? Joel atdzīvosies. Varēs atdzīvināt Joel ar kartiņu. Ja tā būs. Tu nemaz tikt nevar. Tad tas bija tikai dēļ kartiņas. Ok. Jā, tā izskatās. Labi, ejam atpakaļ. Nu, tu pie šī vainīgs, ka kartiņu dabūjām, ja godīgi. Diemžēl, jā. Es varbūt te nebūtu aizgājis. Diemžēl, jā, bet nu kā tas tad ir... Tad šitais bija. Jā, tas bija pirmā. Es vairs neko neapjēdzu. Šitais laikam bija... Bija veļas mašīna zonā. Okay. Un... Nu te gaņoka. Jop. Nē, nē. Ruston kā. Ir Tomeni. Hold on, Tommy. Beidzot mūziciņu skan. Vā, beidzot. Tur tālumā paskatīs uz tiem kalniem. Jū. Tas grafiks izskatās pēc Kolumbijas. Kur pār šēks. Kur heroīna tās. Jā, kur heroīna šēks. Jā, es skatījos dokumentālo filmu Vice, un tur šī tā arī izskatās. Bet es atceros tā dokumentālu, kur bija krokodils. Jā. Patik? Nē. Šautāls, kas to smieklu uztaisīja. Tas ir secret veikals vai tas ir oficiālais veikals? Izskatās, tas nekāds veikals nav.
A, nē, ir gan. Tas ir labs veikals. Vai slēdzam te beidzot būs laser rifle? Man vajag, jā, laser rifle no Fallout 76. Vajag palīdzēt. Man paliekas Tesla rifle, jo viņi baigi daudz bieži vienu no spotā ir. Jā, bet Tesla rifle tad vāji ir. Nē, nu jā, jā, tru. Tāpēc es gribu laser rifle. Laser, kas tas bija tāds? Izskatās, Boris! Boris, what did you get yourselves into? Into. Lasiet, es nelasīšu. Jā, tur ir apstādināti, ja kas... Jā, ja kāds nesaprot atiniet. To. Spiežu dislike, jo neizlasījāt. Uzkapājam izlasīja. Kāpēc neizlasījāt? Citi lasa. Sahir, the sorcerer. Jā, citi domās the soccer. Ķipā, soccer, futbola spēlētājs. Wow, atkal nerekordojās. Karš nav jāgvars nefilmēt. Tieši tā, tāpēc ir jāfilmē. Tā, nu... Okei, okay, dēļ Sahir bija jēga atnākt, ja godīgi. Bišķ tabletīs arī sanāca dabūt. A, cik man heal ir? O, Max! Max! Kā man riebjās tas stūbais games Max Payne? Ej, what? Man reāli heits pret to stūbo spēli. Es pat nekomentēšu, es to neuzskatu par spēli. Max Payne, kā man riebjās. Es pat nevaru aprakt, man pat gribas beigt filmēt. Tāpēc jau tas nosaukums tāds ir. Pain. Viņa tā spēle dod Brain Max Pain. Jolanda. Lasiet. Jā. Es nelasīšu. Noslēpums ir varbūt kādam tas. Ja es nefilmētu sērijas... Būtu, jā, es saprotu. Ja es nefilmētu un viens igrātu, es gan jau ka lasītu. Jā, bet ja lasītu, tas aizņem reāli minūti. Jā, es angļu valodas pederasts esmu un jā, man ilgāk jālas ir, man kāds divas reizes būtu jāpārlas, lai es saprastu. Uz tām trepēm varēja, jā, varēja. Tur varēja, jā, bet man liekas, bet tur lūtiņš būs, tur būs kaut kas labs droši vien. Un tas noderēs, tas, kas te būs. To, ā, nē, tas, es domāju, tualetes papīri. Fū, tur smird laikam, redzēju viņu roku pielikt priekšā. Viņai kakā, negribās čurāt, negribās, es nesaprotu. Moši viņa čurā biksēs okay, un smird. Okei, es saprotu, labi, var aizmirst par ēdienu, ja tev, nu, briesmas drauda. Bet kakā tu čurāt, nu, tu nevar izturēt. Aha, es tā arī nojotu. Jā, un tur ir kaut kas labs. Nu, pa šeien laikam kaut kur. Ā, te taču nevar. Paga, paga. Augšā. Pa streameriem nav jāiet pat pieminēt. Nu, nav. Fy. Jo. Alkohols! Heels un man pilns ir. Kur ir kāds melee ierocis, lai es varu uzkrēftot un sākt turpināt vākt? Nu kas pa sūdiem? O, viss skaisti. Ā. Aptīnam makšķeri. Tad lūtošanas epizode pagaidām, 20 jā, minūtes. Jā, tas ir bēdīgi, es nezinu atkal kā lai nosauc. Skaistās trepes. Tas tad, kad jūs ir... redziet tādus nosaukums, tad saprotiet, ka vienkārši nezināju, kā nosaukt. Tas te ira. Tā ir viņa. Tas ir skaidrs, ka nekas sērijā nenotika un nezinu, kā saukt. We hold the perimeter until we hear otherwise. Keep an eye out in case he comes this way. Ooh. I got something. Shit. Why? Let's get in there. Sunits nav labs. Okay, girl. No. Hold there. To see your scent.
suņits nāks. Būs jāšauj no suņits. Distracting them. Pudeli met, kurš kaut kur... Kā es varu pudeli izvēlēties? Tur nevajadz... To variem. Jāšauj, viņš noslaikam. Diemžēl. Panāk šurp! Panāk šurp! Oh my god, tas bija jaun. Tas bija ļoti jaun. Dammit! Nebiet shotgun, what the fuck? Lienāra. Uj, no mums kāja arī. Nu, ne jau. Kā? Labi. Šis ļoti bēdīgi pasties kāpē. Un hīloties vajag. Kā var hīloties? Tas kontrols ir tāds murgs. Daudz hīlu. Ok, ļoti labi. Un tu varēsi iet apakaļ pēc hīla. Jā. Go around, get the side! Yeah, got it! Go around, get the side. Kas tas tāds bija? Ā, durvis. Bring her down, boy! Vēl viens suns! Sagāj, sagāj. Mačete! Mašete! Tu pies... Ko tu multicēt tu? Labi, mēs nevaram mačeti uzlabot tagad. Dai, nāc iekšā sūdainies. Te ir veceni. Ā, okei. Okay. Viņi runāja kā veceni. Labi. Viņa tur aizkāja, man. Got her trapped! Nē, viņa atlec apakaļ vienkārši. Tu stulbā! Search the whole street. Find where she's hiding. Pat nāc šurp. Nu nāc! Wow! Labi, kamēr viņi tur staigā. Šuk, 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 šuk. Nice! Mači tipisi! Septi jūzi! Tā viņi izgāja ārā. Kas tas ir? Uz debesīm seifs. Iedod mamiem pudeli. Oh, iedev arī. Iedev labo pudeli. Snaipers. Ok, man 15 reizes nav jāsaka, es labprāt ar snaiperu pašaušu. Kur kāds i? Kā varēja tēmēt? Kā kā? Viņi nenomir. Kas tas pa snaiper? Ko? Dāvēs jāsavāc un lodīt paņemt. A, kur ir? Mugurā feku. Kā var nenomirt ar snaiper, kad tev iešauj? Es reāli nesaprotu. Tad sanāk, ka snaipers ir vājāks nekā mans tas revolvers. Ne, man liekas, ka viņš iešauj plecā. Tur atkārtumā slow motionā varbūt varētu redzēt. Vo, nāc šurp. Nu, cūk. Davai, vēlcies šurp! Vēlcies šurp! Vēlcies šurp! Vēlcies šurp! Atdai, ģengi! Tur cirvis ir. Aknē, aknē, davai, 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 davai. Jūs tu Power Rangers? Davai, suna, nāc! Nāc, suna. Tas tik ļauni. Tas ir ļauni, jā. Bet skatāmies reāli, lai izdzīvot. To darīs. Viņš tur ir! Nē, es nesaprotu, kāpēc ir jārāda, nu, tipa close-upā. Kāpēc close-upā jāiezūmo, kā sunim ir cērt iekšā? Es saku, ieroči ir tāds bullshit šajā geimā.
ar meilēju un ar nažiem viens hits. Ar pistolēm tev pa trīs šāvieniem jāšauj. Kāda jēga tad? Nē, pistoli vajag. O, ļoti šo. Karoče, pistoli vairs tērēt nevar. Ok. Tērējam revolverīti. Tās kontrols ir tāds murgs. Kur tas heals bija, tu teici? O, es neatceros kur, bet kaut kur viņš te ir. O, viņš bija, jā, te apakaļ. O, ne, te ne, šis jau uz priekšu, tur... Sprinting loud me, jā, jā, tieši ir pakaļis ir. Nu, dieza revolver būs one shots. Kur viņš iet? Tur neviens pat nav. Snaipers. Paldies. Dabūju snaiperu lods apkārt visi. Jā. Ak, nē. Huja, čia ir snaiper? Tad izliks vēl čuvak, es negribu. Uz 5 čuvak reizē. Otru roku! Nu tu ielīdz sūdos, brāl. Ar mačeti tu līdz pezdā dabūs. Nozīt. A, tad, kad es šito daru, jā, tad, kad es grab, tad viņš neizmanto mačeti, tas ir ideāli. Cīrvis, tu jāmos. Okay. Kur viņš ir, ne? Nā. Rā, mūrā iešāl. Leģīt mūrā pa vidu. Čoks skrien. No, Naughty Dog developer. Tad, kad jums iešauj mugurā, jūs mirstiet iekās. HP! Un kad jums ar mačeti ieblēž, jūs instantly nospaksat. Ok. Ko, viens heals palika? Nu jā, jākaidī. Viens heals. Sūdīgi. Bišķi, jā, tā, bišķi ir tā klibi. Alkoholiņi nāc. Ja mēs varētu dzert alkoholu, un tas lirā būtu jūs. Nāj, nē. Arī kur seafood marketā ieiesim. Nu, pēc loģikas tev vajadzēja būt 10 hīliem. Pēc pilnīgas neloģikas, protams. O. O, nē. Nu, davai, uzkrāftojam hell. Ņemam šito. No, vismaz ir ideja, kā epizodu nosaukt. Fights. Ieroči šajā spēlē ir sūdi. Snipe iešāva mugurā, izdzīvoja. Vai, tas skats, kad tas tev šeks skat. Colombian Union Bank. Tad ej tur apakā. Tas bija tur, kur mēs bijām, jā. Ej tur pa labu un kaut kur pa kā. A kas te ir? Sadedzinātā māja. Jībals šeit dega. Ogļu namiņš. Vai šeit arī, kāds jā. Dzīvo? Nā, šis vada apakaļ. Kas te? Vai standarta vidi, nu thumbnail, tipa kaut kast, apvilkt sarkanu apli. Kas te? Jā, ar bultiņu uzvilkt. WTF? Ko? Kas tas tās? O, kas tas tāds? Wow, te pilns ar pudelēm. Šokējošais moments. Šis bija neticami. Vai tā tiešām ir mašīna? Tik daudz opcijas ir. Varam vaļā.
ko viņa spiež. Ā, zinu. A, ja jāskrien atpakaļ. Kā tad? Nomirt pie durvīm? O, jā, skrūvīts. Sprākstošiem mums nebūs vajadzīgi. Šis ir pilns. Tu nopirdies. Kāpēc tu tā domā? Jūs nopirdāties. Nē. Jā, skaidrs. Varbūt tas ir kāds cits? Tas kāds nopirdās tad. Ā, nu jā, nu kāds nopirdās? Jā. Jā, mēs jau nevaram zināt. Tas, ka mēs šeit divatā sēžam, nenozīmē, ka te nav kāds vēl. Jūs varētu tur ātrāk. Nē, heal man nevajag šito atstāsim. Krš taktika ir tāda. Jāiztērē pa vienai lodei no katra ieroča. Jo vienmēr, kad tu atrodi, nu... Labi opcija, lai jo ir viens. Lai var paņemt, ķipa. Tas labi ir. Skaidrs, jāsniem uzsvars tur apakaļ. Jā. Bet pirms es to darīšu, es aiziešu nolūtot. Ja skaties, te ir lūts. Ā, nav. Pagaidiet! Tas bija iepriekšējā versijā, kad tur lūts bija. Viņi pirž. Piršanas epizode. Nu šī te taču nevar gan jau, ka tur jāstum. Slidinos ar musaru. Musara mašīna. Pagad, tur viņš arī būs. Jā, te, bet ne saniski te. Viņš brauc tikai atkatuliski. A kā to izdarīt? Oh my god, tāds. Oh my god, ko? Tas kontrolis! Kontroli ir pret sienu mēs. Cīņa ar musaru. Uz augšu pišītā griezviņa! Tas kontrolis ir... Te reāli ir cīņa ar musaru. Nu... Šitā? Nē! Šitā? Vā? Nē, atpakaļ šitā! Nu, griez viņu! Griez! Vā? Tas prikals, viņa random pati izvēlās, kā viņa griez. Slīd, lec! Maš var bez tā musaru. Nu... Nē, būs. Nē, būs tu lītās. Skatās šito. Maksimāli piestumsim. Skaties šito. Ļoti labi. Aizslidēja musars, jā? Streamer šito nezināja. Viņa reāli par... Čatiņ, palīdziet man! Kas man jādara? Palīdziet, es šeit nesaprotu. 3 stundas jau šeit sēžu. Ko man darīt? Paskatieties YouTube tutorial. Un tā viņa... Viņa iet mūsu kanālā, paskatās tutorial. Un tad saprot, ka tur ir tā jāuzstumja un ātri jāuzlēc. Un tā viņa ātri iet savos vārdus apakaļ, lai izdzēst to fragmentu, kur viņa pazarīja. Skaties. Gatavs? Dāja. Tas nav iespējams. Nē, stūlēs games. Paldies Sony PlayStation Latvijā, reāli. Liels tiešām paldies. Kad devāt iespēju mums uzspēlēt šo skaisto spēju. Mūzika sāks skanā. Michaels Jordans iznāk. Lūdzu.
Uli. Es vismaz cienu savus skatītājus, es noskroloju, lai varētu izlasīt tie, kuri lasa, jā. Varētu pateikt, ejiet internetā, meklējiet, kas tur bija. Tālāk. jā, ņam. Kas tas ir? Fuck is this? Sprākst vīls. Trap mines. Ok. Nezinu, kur šie būs noderīgi. Droši vien tad nāks vēl pieci rokaini. Jo, no, tur biški ar galvu jāsāk domāt, tad. Čipa, tu slēpies, uzliec trap, un sāc skriet, nu, čipa, lai skaņi izdvest, un tad viņi skrien tev virsū. Un what's būs... that? Bet tas ir tāds čakars. Jā, vienkārši ātrāk vienkāršāk nodurt. Vienkāršāk ir prosti nodurt. Jā, ne jau, protams, in real life. Kāpēc pārāk, nu, vajag... Ui, kartiņas. Nalēti! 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 Viņš izskatās, ka viņam sāp. Tā ir vecen, brāl. Pofig. A, tas ir vargavenčs, tipa? A, jā. 60, nu, es nezinu, varbūt. A, šim damage'u var arī? Viņam ir damage uzbūstots, un viņš nenošauja čuvaku. Jā. Kāda jēga tad būstot to damage? Skopis ir. Šis ir. Stabilitāte vienīgā nav. Es nezinu, var būt, var. Tad būs fully upgraded sniper rifles. Shotgun rēti izmanto. Recoil stability, kāpēc? Pagaidu. That's what it is, nu. Es nezinu, nu var stability paņemt, lai viņš nekratās tik ļoti. Tad varbūt varēs nošaut beidzot ar vienu šāvienu. Uzvīlē roku tur. Nezinu, ko tas dod. Skaidrs, vīle. Vīle iedeva stabilitāti, jā. Riteņu veikals šis ir, pērciet man riteņu. Nu, nekur varēja veļiku paņemt un braukāt ar riteni. Ja godīgi, jā. Un nē, arī triks taisīt, lēkāt, kas atbrāsā. Nu, ko portatīvais. Sīvais. Riteņu veikals. Vai ja reāli ir, epizodes nosaukums riteņu veikals, tad, nu, reāli, man liekas, cilvēki domā, ok, es neskatos to epizodu. Riteņu veikals. Riteņu paradīze. Jā. Gribi riteni? Riteņi ujebal. Musar mašīna nokrita. Kāpēc tas ir te nolikts? Tie mācītāji tur tālumā. Desmitiem kilometru dzied. Četra, viņi ir barā sastājušies. Visi valsts mācītāji viņam tur. Viņi tie pat ceļo apkārt. Jā, jau vairs neskat. Jā, visi pagāja garām. 10 kilometru threshold pagāja. Mācītāji anomālija. No. Tad ļauna epizode, jo reāli mūzika, kad neskan, tad reāli ir kluss. Jā. Tad sajūta it kā, es nezinu, Boris Jeļcins spēlēt. Protams, bez klikta. Lielie tie ir! Nu ir actions! Beidzot! Es tam neesmu gatavs. Resnajiem es neesmu. Kraft es negribu kraftot. Man viens ir, kāpēc man jākrafto. Ai, man liekas, kāpēc to gāzi izplatī. Jo es varu šito. Nē, šitie trap mines, tas nav smoke bomb. Nē, tie resnie. Ir resnie, jā. Viņi izplati to gāzi. A, kā viņu var uzlikt vispār? Thank you.
Liekas, vienmēr nenāks te. Nu var jau pudeli uzmest viņu. Var, jā. Ieģeļas. Var viņu, jā. Man bail, ka tik vēl tur. Ja divi nāk, ne, nu mačeti ir ar viņu ar one shot. Ā, nē, pa turien galvenais nenāca. Tā. Es te! Dabai, dabai, dabai. Jūs kurlie? Es te! Nāk. O, dai, nācis tev pa pieņemties. O, jā, divas tā, nāciet, nāciet. Davai, es te! Aļo? Davai! Nu, davai! Iķiķi! Oj, otrs dzīvo. Kādi jēga no tiem trap mines? Pilnīgi nekādi. Like, ieroči ir tāds musars šajā geimā. Bombas, ieroči, fucking, de jebkas. Kāda jēga reāli mačete ir spēcīgāks ierocis nekā fucking TNT, blin. Ko? Tie Naughty Dog laikam Tarkov nekad dzīvē nav igrājuši. Pa, arī labi. Ka pat nesaprot standarta lietas, es nesaprotu. Lai paprasīt varēja Battlestate gameiem. Kā granāta strādā. Kā snaiperi strādā. Tur ir Makaro ar vanšu tādu gierču. Kāpēc snaipers ir stiprāks nekā pistola, piemēram? Stulbie. Tātad, ja explosive var uzspridzināt mašīnu, bet te nevar, tas nozīmē, ka šajā spēlē pēc idejas ar mačiet var uzspridzināt mašīnu. Jā, fū. Jā, jā, dodiet, dodiet. Tas viņa. Tas viņa. Ē, bet jau gadi pozitīvi. Vismaz kas tad? Pirmās 20 minūtes bija pilnīgi pļēgurošana. Vismaz kaut kas. Nu jā, kas. Bet es jau vēl joprojām nezinu, kā saukt. Pšs. Bombas ir huiņa. Atklāts ir kaut kas. Un tad viņi domās, bet es kas? Un tas skatīs es epizodu līdz brīdim, kas saprīs, ka atklāja, ka nu bombas ir huiņa. Ā, bet tā ko es bildē likšu? Ā, jautājuma zīme prasa. Uzliec viņu seju un jautājuma zīme klāt. Tip. Man ēst gribas. Ja godīgi, jā. Nezinu, kā viņi iztur. O! Streamer šeit neienākt. Nekad dzīve. Kaut arī te droši viņi jāiet, lai progresētu, viņi tāpat neienākt. Nē, nē, nav šita secret. Ok, tad tur ir torpenājums. Diez cik tie sprakstošie klikeri tur dzīvot, ja neviens neatnākt. Staigāt no viens puses uz otru, ja bļaurēt. Viņi pat ārā netiek no turienes. Viņi pārāk stulbi ir. Tas ir mironis. A? Reāli A? Viņa jautājuma zīme. Oh, jauns žurnāls. Outdoor sportsman. Nu ko? Ko tas dos? Precision. Aim stability increase. 100% stabilitāte, 100% accuracy. Faster aim movement suits. Listen mode aizmirstiet.
hold breath, aizmirstiet. Es pat nezināju, ka tāda opcija. Ā, tāda pastāvēs, ja tā būs. Nē. Pirmais skill tikai locked. Vajadzīgs un viss. This skill is locked until you acquire prerequisite weapon. Ko? Kroč, šito liekam. Es ceru, tas ar visiem ieročiem strādā, ne ar snaiperiem. Un izrādās tikai ar handgun. Nu, te jābūt kartiņām, te bērnu mantiņas ir. Nāni kartiņi. Nāni! Viņi mačetē divi jūzes bank. Come get me assholes. Ok, kāds uzdirsa. Šito tam bija, kāpēc tik ļauni jārunā? Šito? Jā. Ļauns uzraksts. Labākais, ko es varēju izdomāt šodien. Šis ir ļauns. Un pie tam epizode jau iet uz beigām. Ko? Es tagad vairs vispa... Ej, tu nos, tas ir tik... Jā, nē, nu ej uz priekšu, tas bija veikali, un tieši jāiet tur. Tur augšā vēl var tikt. Galvenais, nākamo sēriju vienmēr ir traģiski sākt, nu, vidū kaut kur. Ja tu jau aizmirsti, kur ir būts, kur nav būts, es negribu mačeti viņam tērēt. Tāpēc viņam vajag tuvāk panākt, lai es ar nazīti varu. Viņam sāp. Pats vainīgs. Infekciozais. Lūds ir. Viņš nomira. Ja vienīgi mēs labu darbu darām te. Es piekrītu. Jo viņiem gribas nomirt. Tas, ka tā dara, tas ir labi reāli. Jo mēs viņus izglābjam. Es tikai piekrītu. Viņi mocās, viņi negrib dzīvot, bet viņi nevar paši nomirt. Ko es paņēmu? Karač, Boris ir kaut kāds lielais čuvaks. Jā, viņš bija slavens šajās aprindās. Šito nekad dzīvē vairs neizmantošu. Ja kāds grib, variet aizņemties, es jums varu iedot. Pārdot. Atkal. Šī ir bezdēšanas epizode. Tā reāli jāsauc. Jā, bet es bildē nevarēšu neko ielikt. Tur tā problēma. Dirs caurumu fočēt, vai? Ah, jā. Šis jāstam jāatkal. Kur? Nē, kas tur uz citu māju. Tur kaut kur. Varbūt nekur. Varbūt ir pat tāda opcija, jā, ka nekur. Jo, kā zināms, mūsu ir domāt, lai mūsu sars tur mest ārā šitie neustumi. Jā, ne visi raptos pa viņiem. Es taču neesmu mērkaķi. Tas bija bezvada fans. Nezināju, ka tāda pastāv. Tas ir bezvada fans. O, tā arī var nosaukt. Bezvadu fans. Jajebu. Viens vārds ir jajebu. Jā, jā. Da, ko mocies? Atnākšu, noduršu un viss. Viņa mocās. Laikam jānosīt. Nedariet tā dzīvē. Jā, ja mocās, palīdzi. Palīdzi. Nu, mēs ar teorētiski palīdzam tagad. Jā. Bet šī ir cita laika apstākļa spēlē, jā. Es... Laik viss... Ok, tātad... Viņi sāk runāt, tad te ir jānāk, ok, tad... Stratēģija ir tāda, izlūtojam visu, kas nav šī māja, un tad next epizode tajā mājā var sākt. Šitie mēs bija? Bija, šitie salons tas ir, jā. Share looks.
Un šī te arī. Izskatās, ka viss var būt. Vienīgi es nezinu, kas ar to miskasti jādara. Iespējams, no... Šis legit secrets. Nav tikai šahti kaut kur. Nē, paga... O, oh, pastu malā, man liekas, tajās durvis var iet iekšā. O, tu domā. Vē... A, varbūt, te? Nē. Jā, tur kaut kas nīd. A, kā tu tī kūtiks? Oj, bļēt! Sučka! Tē, Molotovs! Jā, man ir tās kontrols, ir... Maksas izstērēsies! Oh my god! Oh my god, divs okay. Molotovs izveistu un mačetu! Līvā! Mačeti nav! Viņš pieeķi, pieeķi, nostiet, nostiet, pieeķi! Ai, viņš neko nevar! Ja godīgi labi vien ir, ka šitā notiek. Kur dies būs? Es ceru pirms šitā visu figņas. Uzreiz tad var molotovu paņemt ir gatavu. Oh my god! Ko? Jā, laikam ir. Nē. Nē, dirs. Reku tas sta... Ai! Paldies, ka skatījāties. Ui. Šis ir pakaļā, lai... Ko? Šis bija bišķi sāpīgi. Nē, jau vien nav tik tālu, ka šānos ir jā, tie divi, tad jāizlūt. Jā, bet tas lūts atkal pa jaunam tur ir. Ai! Kruče! Lai Dievs jūs svētī. Jā. Un tiekamies nākamajā reizē un neaizmirstiet jā. Atbalstīt sērijas. Ēdiet maizi un atcerieties vienmēr, ka nekur nav labāks epizodes nu, kā šeit. Latviešu valodā. Jā. Mēs šeit neizmantojam citu valodu vārdus. Šeit tikai latviski runā. Jā. Jā. Takšto pīs. Takšto. Pacan.